Madonas luterāņu draudze, kurā pēdējos 6 gadus gan kā mācītājs, gan Madonas iecirkņa prāvests kalpoja Zviedrs Hans Jensons, šajās dienās piedzīvo pārmaiņas. Lelp 27. sinodē jūnijā Hans tika ievēlēts Liepājas diecēzes bīskapa amatā un pēc 6. augusta ordinācijas Rīgas domā nu dodas uz Kurzemes pusi. Hans mūsu draudze ir astais dziļas pēdas, tās ir gan garīgās izaugsmas pēdas, tās ir gan savstarpējās attiecības, tās ir daudz nozeres draudzes dzīvē, tas ir īpašie dievkalpojumi. Turpmāk madoniešu garīgo vadību uzņēmies mācītājs Aldis Paulovičs, kurš līdz šim kalpoja Saukas, Zalves, Grīdzgales un Neretas draudzēs. Garznieki mēs esam daļa no viena posma, mēs pārņemam to, kas ir iesēts un kopts iepriekš, un mēs dodām tālāk to, ko mēs esam darījuši tajā kalpošanā laikā, kas mums ir uzticēts. Atskatoties uz paveikto, Hans priecājas par kopību starp iecirkņa draudzēm un komandām, kas izveidojušās vadot dažādas aktivitātes, to starp vīru vakarus, alfa kursu, svētdienas skolu, diakonijas un jauniešu darbu. Es dabūju iepazīties ar iepriekšējā paaudze, kas ir nesuši ļoti daudz, kas ir darījusi ļoti daudz, un ka man ir arī bijis tā iespēja mazliet aicināt iekšā jaunus, audzināt jaunus kalpotājus. Un tas ir tas kopība starp šiem paaudzēm, starp jauniem kalpotājiem un veciem kalpotājiem, lai viņi paliktu un turpinātu. Līdz ar citiem iesāktajiem darbiem, nu jau bez Hansa līdzdalības nāksies turpināt arī darbus Praulienas mācītāju muižā. Es sākumā arī šeit nedzīvoju, bet pēc karu laiku mēs saprotam, un tas bija tā lēmums kopā ar raudzi, ka mēs negribam to pārdot, un ja mēs negribam to pārdot, tad mums to jākopja un jātīsta. Padomju laikā Praulienas mācītāju muižā bijis internāts skolas bērniem un dzīvokļi. Hans uzsver, ka jau pirms viņa šeit uzsākti tīrīšanas un labiekārtošanas darbi, ar dažu Eiropas projektu palīdzību muižā iekārtota nometņu vieta. Kopš viņš kā pirmais mācītājs pēc 70 gadu pārtraukuma arī pats sācis šeit dzīvot, caur draudzes cilvēku aktivitāti mācītāju muiža veidojusies par īpašu centru. Šeit esam ierīkojis diakone centrus ar humanā palīdzību, ar rēbu kambari. Un tā vīzija ar šo vietu ir bijis gan šo diakonāla virzienu, šo vairāk rekolekcijas virzienu, un arī to sadraudzības virzinu. Šis aspekts Hansam bija svarīgs arī plašākā mērogā, jo pateicoties tieši Hansa un tolaik Madonas katoļu draudzes prāvesta Riharda Rasneča sadraudzībai, Madonā ienācis ekumēnisma gars. Es parasti saku, to, ko mēs varam darīt kopā, darīsim to kopā. To, ko mēs nevaram darīt kopā, tad teiksim, nestrīdāmies par to tik daudz, bet mēģināt viens otru saprast un viens otru respektēt. Šai laikā iedibināts ekumēniskais krustaceļš, tezē lūkšanu vakari, kopīgie svētbrīži kapusvētkos un, protams, lūkšanu kapelas izveida Madonas centrā, kur kalpošanu ik ceturtdienu uzņēmās arī pats Hans. Mēs varbūt neapzinām to vai neredzam to, bet tas ir bijis pa svētību visā šo pilsētu. Es domāju, ka daudz lietas nebūtu tā izveidojas, ja nebūtu šī nepārtrauktā lūkšana. Man ir tiešām prieks redzēt to dedzību un to nopietnību no daudziem cilvēkiem, kas tiešām velta ne tikai stunda nedēļa, bet vairākas stundas nedēļa, lai nodrošinātu to, lai ir vieta, kur nepārtraukti tiks lūgt. Uzsverot lūkšanas spēku, Hans mudina apzināties galvenās vērtības un nepieķerties laicīgajam. Arī savu pārcelšanu, kas vienlaicīgi ir pārbaudījums gan pašam prāvestam, gan draudzēm un Liepājas diecēzē, viņš uztver kā garīgo procesu. Svarīgi ne tikai baznīca, bet arī mums visiem arī sabiedrība, ka mēs nonākam tik dziļi savā garīgā piedzīvojumā un izpratne, ka ārējās pārmaiņas nekļūst par traģēdijām. Žēl, protams, ka viņš aiziet projām, bet mēs esam par to lepni, un mēs nevaram būt arī bremzēt to putnu, kuram ir lemts lidot.
Jo gaismekli, ko mēs esam iedeguši, nekad neliekam zem pūra. To mēs rādam cilvēkiem, un lai redz visi to gaismu, kādu viņš nes, kādu viņš ienes mūsu draudzē, un lai viņam ir veiksmīga arī kalpošana Liepājas diecēzē. Jāpiebilst, ka mācītājs Hans ir dzimis un audzis Zviedrijā. 2000. Gadā māsu draudzes apmaiņas rezultātā parceļoties uz Latviju nonācis Vaiņodē. Nuloks lēnā noslēdzas, un kā smaidot saka Hans, šobrīd viņa ceļš ved atpakaļ uz dzimto Kurzemi.